Mana gudrā, spējīgā un cīkstā latviešu tauta. Mīļie Latvijas cilvēki, lieliskie dziesmu un deju svētku dalībnieki. Šovakar esmu no sirds saviņots un pagodināts. Būt kopā ar jums šajā mirdzošajā sidraba birzī. Paldies visiem svētku dalībniekiem un rīkotājiem, ka Latviju esat darījuši tik brīnumu skaistu. Paldies jums! Jūs visi esat brīnišķīgi. Jau trešo gadu simtu no visiem Latvijas novadiem un pilsētām, no visas plašās pasaules sanākam kopā, lai katra paudze sev no jauna apliecinātu uzticību mūsu saknēm un mīlestību mūsu Latvijai. Esam pateicīgi tiem latviešiem, kuri pirms 150 gadiem dziesmas tradīciju aizsāka. Un dziesma apliecina mūsu tautas, mūsu latvietības, mūsu piederības, mūsu atmodas un valstiskuma ceļu. Ar dziesmu esam panākuši brīvību, ar dziesmu esam gājuši karā un ar dziesmu esam izcīnījuši uzvaru. Ar dziesmu šovakar sasauksimies, sadziedāsimies, sadejosim, vienojot visu Latviju tautu. Taču jau rīt ar šo enerģiju, kas gūta šonedēļ, ķersimies arī pie mūsu valsts tālākas attīstības. Tikpat svarīgi, kā mēs dziedam, dejojam un priecājamies. Šovakar Latvija ir īpaši skaista. Šo svētku tradīcija ir mūsu dvēselēs, jo kuries mana tauta, mana duša turies. Tikai kopā augšup un kopā tālāk, vienā elpā, vienā dziesmā un vienā dejā, mēs spējam būt un spējam celt mūsu mīļo un vienīgo Latviju. Dievs svētī Latviju!